Šodien aprit 3 gadi kopš dienas, kad visa Latvija burtiski sastinga. Covid-19 dēļ valstī tika izsludināta ārkārtējā situācija. Slēdza skolas, durvis aizvēra teātri, tika aizliegts pulcēties. Cilvēki sāk strādāt no mājām, bet tos, kas atradās ārzemēs, lūdz atgriezties pēc iespējas ātrāk. Un aprēķina liecina, ka šogadu laikā Latvijā vīruss prasīs vismaz 6632 cilvēku dzīvību. Un nekas nav beidzies. Cilvēki ar covidu aizvien slimo un mirst. Tiesa, netīrās zonas jeb īpašās nodaļas slimnīcās gandrīz vairs nav. Tā vietā tagad pacients ārstē nodaļās, izolējot no pārējiem, aizsargtērpus aizstājuši priekšauti un respiratori, ļaujot mediķiem brīvāk kustēties un elpot. Turpināja Kīnca. Šī bija viena no vietām, kur atradās zilais aizkars jeb slūžas, kas slēdza ieeju Covid nodaļā. Tagad tas ir noņemts, bet tas nenozīmē, ka Covida vairs nav. Šeit arī ir Covid pacienti. Kādreizējā Covida nodaļas vadītāja Dace Žentiņa stāsta, ka šodien viņas vadītajā centrā ir 50 pacienti, 14 no viņiem ar Covidu. Pārsvarā tā ir blakus atradne. Cilvēks ievests ar pneimoniju un izrādījies Covid pozitīvs. Bet nu izstāst tiešām krietni mierīgāk tas viss. Absolūti. Covid uzliesmojumā Žentiņas pāraudzībā bija 3 nodaļas ar 120 Covid gultām. Mirstība bija liela, emocionāli bezgala smags laiks. Šie pacienti bija ļoti smagi, gan tas, ka nekur nevarēja aiziet, ka bija tikai darbs mājas un nebeidzama tumsa, no rīta tumsa, vakarā tumsa. Šobrīd mēs redzam, ka lielākoties slimo pacienti, kas ir vai nu nevakcinēti, vai sen vakcinēti, pirms 2 gadiem. Covid pacients mēs izolējam visās nodaļās, atsevišķās palātās. Viņus, protams, mēs cenšamies nelikt kopā ar citiem pacientiem. Slimība pati par sevi arī vairs nav tik ļoti postoša un tik ļoti nāvējoša, kā tas bija pirms 3 gadiem. Epidemiologs Jurijs Perevoščkovs uzsver, ka šobrīd galvenais ir vīrusa uzraudzība, jo Covida paveidi joprojām mainās. Vīrus turpinā mainīties. Katru mēnesi mēs redzam, ka parādās jaunie paveidi. Labi, ka tie ir tikpat nenozīmīgi apmēram, kā bija visi omikroni līdz šim. Bet kas tu var zināt, kā būs tālāk, tāpēc ir uzraudzība tagad ir galvenais. Viņš uzsver, ka tagad salīdzinoši brīvi varam dzīvot tādēļ, ka sabiedrībā izveidojusies imunitāte. Tagad veidojas, teiksim, hibrīda imunitāte, kura sastāv no vakcinācijas izraisītas imunitātes, arī no cilvēki daudzi pārslimoja, varbūt pārslimoja viegli, tāpēc, ka bija vakcinēti, bet tā hibrīda imunitāte izveidoja tādu aizsardzības plānu sabiedrībā. Neviens to uz šo jautājumu nevar atbildēt, bet noteikti tas nebeigsies ātri, tas nebūs mēnesis vai pāris nedēļas, kā dažiem liekas. Tā pirms 3 gadiem brīdināja infektologs Uga Dumpis, un arī šodien paliek pie tā paša. Covids ir uz palikšanu. Jācerās, ka Covids izraisa infarktus un insultus, un tādi tie pamata pacienti, tātad, kur mums Covids sagādā problēmas. Bet pēdējā laikā ir atkal parādījušās pneimonijas. Ir Covid izraisīts pneimonijas, pamatā tie ir vecāki par 75 gadiem. Visticamāk, senioriem turpmāk ieteiks vakcinēties pret Covidu katru gadu. Tas ir atkarīgs no tās vakcīnu zinātnes. Pagaidām izskatās tā, ka senioriem vajadzēs līdzīgi kā ar gripu katru rudeni vakcinēties no jauna. Bet ja būs jauna tipa vakcīnas, piemēram šīs aerosola vai intranazālās saucamās, tad varbūt mēs varētu arī aizsargāties uz ilgāku laiku. Pandēmijas laikā viņu pārsteigusi cilvēku neticība vakcīnām un medicīnai, šobrīd Dumpi pārsteidz valsts budžetā apvēlētā nauda veselībai. Jā, budžeta kontekstā, to es absolūti nespēju izprast, jo mēs pārliecinājāmies, ka tikai ka valsts ar spēcīgām veselības aprūpes sistēmām arī apmaksātām, tātad tika vislabāk galā ar pandēmiju un ar visām citām problēmām, tad mēs tagad rīkojamies absolūti pretēji, un to es nespēju saprast. Pat labāk slimnīcās ir neliels Covida pacientu pieaugums. Saslimšana varētu mazināties aprīlī. Aigins Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.